BMW J92 2007. gads, 3 litrīgais ar 2 turbinām. Kāpēc viņu filmējam? Tāpēc, kad interesanta lieta, jo viņam ir uzstādīts interkuleris, universālais interkuleris. Nav tieši saistīts interkuleris tāds, kāds ir vajadzīgs šitai mašinai uzstādīt, bet ir ielikts pats īpašnieks uzmontēja universālu interkuleri, kurš sana krietni lētāk, bet vajag krietni vairāk pačakarēties, savienotas visas trūbas, uztaisīt valcējumus un tāda veidu un stiprinājumus. Jo mašina arī bija čipota, mēs izvērējām viņam jaudu uz to, kad jau ir interkuleris iemontēts lielāks un pārbaudījām, kāds ir čips tai mašinai, tad mēs sasniedzam viņam 320 zirgi un 700 griezes moments. Pārtaisījām failu, sasniedzam vairāk jaudas, krietni, tad 330 bija, mēs sasniedzam 340 zirgu un 750 griezes moments gandrīz. Mēģinājām vēl bišķi vairāk pielikt klāt. Viss degvielas sistēma šitai mašinai neiztur, jo pietrūkst, jo sūknī visi ir standarti un līdz ar to jātai mašinai pāriet pāri tur 750 griezēm un iet uz augšu tur kā 340 vai 350. Jābūt ļoti labai degvielas sistēmai, jo sūknei principā nevar spiet uzkačēt to, ko mēs pieprasām no tos mašinas. Varat paskatīties, kā izskatās interkuleris šitai mašinai. Pat redzami stiprinājumi un šitai nosaukums tai mašinai, tām interkulerim. No šitas puses varbūt. Jā, interkuleris ir. Tātad viss cits pārējais ir oriģinālais. Ekoloģijas tur jau nav, tur jau iepriekš bija viņš izravēts. EGRs nebija atprogrammēts, DPF nebija, tad mēs tagad atprogrammējam EGR, atprogrammējam droseli, jo viņam normāli nestrādāja, bišķiņ staiga un līdz ar to viņam tuškaita mašinai atgriezim TLD. Šito izprogrammējam, tā problēma arī pazuda. Labi, izbrauksim vēlreiz, paskatīsimies, kādi rezultāti. Trešo reizi. Braucam. Tas mašinai tā un paliek 340 zirgi un 750 griezes moments. Jo, ja vēl vairāk pieliktai mašinai, viņa neizturēs, degvielas sistēma neizturēs un viņa vienkārši noslāps. Tie pieprasītās vairāk degvielas padaviņu un gaisa var teikt. Jo šobrīd un temperatūra motoram ieplūdošam gaisam vispār nepārsniedz 34 grādi. Tas ir ļoti labs rezultāts ar šitādu interkuleri. Jo būtu standarts krietni viņš pārietu vairāk, jo vairāk kā 700 griezes moments obligāti jāliek mašinam normāls interkuleris, kad dzēsētu gaisu un labāk ietu, ja pārkarsētu pašu motoru. Interesants variants bija. Paldies, tiekamies nākamreiz. Čau!